Re, viss ēters ir te! Bet Rīgā Andrejostā visu šos mēnešus atrodama neliela Ukrainas saliņa. Ēku sauc Common Ground, un tas ir atbalsts centrs no kara bēgošajām Ukraiņu ģimenēm. Vakar radošajā darbnīcā tur mazie Ukraiņi zīmēja atbalsta kartītes bruņoto spēku karavīriem, kuri ārstējas Rīgā. Viņi novēl viņiem tikai un vienīgi uzvaru, un turpināja Kīnce. Milana ir 9 gadi, un viņa ir no Kīvas. Uz kartītes ievainotam karavīram viņa uzlīmējusi Ukrainas karogu. Ar tēvzemi viņai saistās simtiem lietu. Pat nezinu. Uzreiz nāk prātā nacionālais ēdiens, boršs vai vareņģiki, bet vispār man Ukraina ir kā viena liela sirds, pat ļoti liela. Es vēlos, lai visi karavīri arī būtu priecīgi. Un lai visu laiku ticētu, ka viņi uzvarēs, tikai pateicoties viņiem mēs uzvarēsim. Novēlu viņiem prieku. Ukrainas bērni esot mīļi un jautri. Viņu iecienītākās spēles esot kartupeļi, paslēpes un sunīši. Sunīši var spēlēt ūdenī un uz zemes. Viens ir sunīts, viņš tevi ķer. Tāpat kā ķērenis. Izvēlās, kurš sunīts, tas citus ķer. Esot prom no mājām, viņa sapratusi, cik maiga ir dzimtā valoda. Nesen sapratu, ka ukraiņu valoda ir tā. Piemēram, krievu valodā tu izrunā tā dusmīgi. Ukraiņu tā maigi. Mīļa valoda. Stjopam ir 9 gadi, un viņš ir no Severodoņeckas. Taisām kartiņas karotājiem no Ukrainas, kuri guļ slimnīcā te, Rīgā. Paldies par palīdzību, ka mūs aizsargāja. Lai viņi ir stipri, lai viņiem ir daudz spēka, un lai viņi mums visiem palīdz. Puķes, lapiņas, vēl uzzīmēšu zemi un mieru. Ukraina ir laba zeme, tur ir labi cilvēki. Vienmēr tev palīdzēs, tur ir ļoti skaisti un labsirdīgi cilvēki. Stjopam pietrūkst daudzu augļu, ar kuriem varēja mieloties mājās. Āboli ir, arbūzi un melonis, zemenis un avenis. Novēlu bērniem, lai viņi ir veseli un lai ir laimīgi, un lai saprot, kas notiek pasaulē, un lai laimīgi atgriežas mājās. Bet mazais Mihails, Īras jaunākais dēliņš, pirmos soļus spēra Latvijas zemē. Mēs atbraucām, un viņam bija 10 mēneši. Rīgā iemācījās staigāt. Kur vien skaties, visur meklē asociācijas ar māju. Tur tagad ir arbūzi, plūmes, ķirši un zemenis jau beigušies. Un kukurūza. Ieja lielveikalā, ierauga kukurūza. Tā gribas mājās, pie savas kukurūzas un dārza. Mums tur ir privāta māja. Īras vidējais dēls kartītē novēl karavīriem spēku un izturību. Nāc pie manis. Novēlu, lai viņi neatmet cerību. Visi viņus atbalsta. Ukraina gaida uzvaru un atgriešanos mājās. Dzīviem. Aija Kīns, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.